Tas, ko jūs tikko pamanījāt savā ekrāna augšpusē, un tagad arī redzat, tas ir lociņš. Jā, kāds lociņš. Ļoti labi, 4. aprīlis, un tā ir tā diena, kad grupa Da Gamba klausītāju vērtējumam nodod savu jaunāko veikumu 6. studijas albumu. Jā, tas ir nodod klausītājiem arī skaņdarba Legacy of Bach video stāstu, un tāpēc gan lociņš, gan arī Da Gamba kopā ar visiem lociņiem un visiem pārējiem instrumentiem ir pilns. Labrīt! Mums dāvanas patīk, ne? Paldies! Tā ir unikāla dāvana, jo fiziskā formā būs pieejams tikai 6. aprīlī. Mēs novērtējam. Šodien ir tikai digitāli iespējams. Mēs esam pirmie, kā saka. Jā. Paši pirmie. 8 kompozīcijas. Es saprotu, ka šo albumu producējas grupa pati ir pilnā apmērā. No idejas līdz pat šim, kas ir jau mūsu rokās. Nu, tur uzrūcien tas viss tā arī to sablīvēja gan laikā, gan telpā, vai ne? Jā, tas ir pirmais albums, ko mēs paši esam no sākuma līdz beigām producējuši. Mēs esam ļoti labi mācījušies no tādiem meistariem kā Rihards Zaļupe, Reins Sejans un Raimunds Macats, kas iepriekšējos albumus mums palīdzēja producēt. Tā, bet jūs droši vien prasīsiet, par ko ir albums? Jā, protams, kādas idejas tur sastopās, un ja tas nosaukums ir Bach against the Machine. Jā. Kas tur ir? Es mēnāšu tā, cik no īsi pateikt, jo tur ir jārunā daudz, bet tie nebūs tādi kā kaveri, kad daudz būtu domā, ka mēs vienkārši savienojam Bachu ar Rage Against the Machine mūziku. Kaut kur, protams, būs Bachs, kaut kur būs Rage Against the Machine, bet tas vairāk ir kā tāds stāsts, kur mēs simboliski Bachu ieliekam tādā kā cilvēcības, dabas tādā tēlā. Un Rage Against the Machine vairāk tāds urbānā vide, arī burtiski mašīnas, arī mākslīgais intelekts un tas, kas notiek ar cilvēku šodien, kad satiekās šīs abas lietas. Un tas vairāk tāds filozofisks piegājums. Sadraudzināt Bachu ar Rage Against the Machine, cik nopietnas uzdevumas? Viņi ir pilnīgi pretēji. Simpā baigi grūti, bet jo grūtāk, laikam, Da Gambai tas ir tā simbolis, manuprāt, jo grūtāk, jo foršāk. Jo mums pilnīgi visi albumi, šis ir jau 6. Pilnīgi visi albumi ir tapuši gandrīz vai tādā veidā, kad mēs saliekam kādu komponistu ar kaut kādu citu veidu mūziku, žanru vai pat iespējams grupu. Bachu mūzika un Bachu viņu Rage Against the Machine, varbūt grūtāk salīdzinot ar citiem komponistiem. Bachs ir tēvs mūzikas. Jā, Bachs un Rage Against the Machine, tur nav nekā kopīga. Vispār nekā kopīga. Bet kā jūs izdomājāt salikt viņus kopā? Vispār, kur tas pirmā dzirksts bija? Tā ir tā koncepcija, ko es tikko teicu. Tā. Es klausies klausāmies. Ne vienkārši, ka Bachs ir kaut kas it kā svēts, un Rage Against the Machine ir viena no lielākajām rokgrupām. Un tas veids, kā Rage Against the Machine veido mūziku. Es runāju tieši par mūziku, nevis par vārdiem, jo mēs esam instrumentāla grupa, un mūs fascinē, kā viņu ģitārists Morello spēlē ģitāru. Pilnīgi citādāk kā vispārējie ģitāristi. Ļoti daudz no viņa ir mācījušies. Un pirmo reizi Čels skanēs līdzīgi, kā Morello to dara. Meža parka lielajā estrādē, 3. jūnijā. Jā, jā, jā. Tur jau viss gatavs? Muzikāli saplānos. Ir viss? Estrādi ir, vai ne? Jā, zālīta auga. Estrādi ir, tas skaidrs. Bet runājot par Meža parku, tur būs ļoti interesanti, jo skatuve būs no konteineriem. Jā, uzbūvēta. Tā kā interesanti ļoti. Nu, izskatās jums tur ļoti tāda radoša risinājuma. Jā, kaut kas pilnīgi pretējs, kā mēs esam pieraduši tur redzēt un būt. Bet pirms tam mēs iesildīsimies, mums būs albuma prezentācijas koncerts, albuma svētki, kur mēs nospēlēsim pilnā garumā jaunu albumu. Un, jā. 6. Ceturtdien. Jā, 7. vakarā. Visi laipni gaidīt. Visi laipni gaidīt. Kur tas būs? Jā, Daini. Kā lai izskaidro, tātad tur, kur Dienvidu tilts beidzas, tur tāds liels tirdzniecības centrs. Kur var dzirdēt Bacha mūziku? Atēnās ir ļoti populāra vieta. Viņi saucās Atēnu Akropola. Latvijā ir arī Atēnu Akropola, tikai Dienu tur tilta. Pie Dienvidu tilta. Pie Dienvidu tilta Akropolas. Tātad tiekamies Akropola Rīga. Alise, kā jums šajā čaļa kompānijā? Lieliski šitā jautri. Pašā centrā. Jā, visu. Pašā centrā. Nu, skaidrs, ka šobrīd centrā ir jūs jaunais albums. Ko dzirdēsim šorīt? Jā, pilnīgs pirmatskaņojums. Tas būs viss Legacy of Bach.
kur tā ideja ir meistars un māceklis, līdzīgi kā nodod stafetes kociņu, piemēram. Mēs ļoti labi zinām, ka mūzikā un ne tikai ir šis princips, ka mācās no meistariem un tālāk nodod. Un mēs vienkārši atradām teiksim, muzikālo ceļu, tādu it kā muzikālo ciltskoku, ka varētu tā teikt, no Baha līdz Rage Against the Machine. Mm-hmm. Bet mēs izmantojam tikai vienu Baha muzikālo tēmu. Viņa ļoti slaveno Badinēriju. Tad to arī klausāmies. Tas ir tas stafets, ko tas tiek nodots. Mums jāsaklaus, kur katrs komponists viņu savā žanrā, savā stilā būtu rakstījis līdz Rage. Mēs esam pati uzmanība. Okay. Thank you.
Fantastiski. Nu, saklausījām daudz, protams, jā, saklausījām un nu, mums tā unikāla iespēja šo albumu noklausīties. Vēl pirms prezentācijas koncerta ap Dienvidu tiltu rajonā. Nu, ko, tiekamies arī vēl noteikti tur un arī tad 3. jūnijā mēs parkēs. Tiekamies. Paldies, grupa Da Gamba.